Sveiki, sveiki, mūzikli LV skatītāji un klausītāji! Ir pienācis jau gandrīz novembra mēnesis un Latvijā ir tāds drēgns, bet mūs gaida priekšā ļoti daudz foršu notikumu. Pirmkārt jau restorāna nedēļa ir klāt. Restorāna divas nedēļas, jā, pirmās divas nedēļas novembrā visādi restorāni piedāvā visdažādākās ēdienkārtas un šodien mēs esam ļoti, ļoti maigā un foršā vietā restorānā Osta. Un es zinu, ka arī restorāns Osta ir sagatavojis daudz pārsteigumu saviem apmeklētājiem turpmākās divas nedēļas. Es dzirdēju par baraviku, panna kotu, jā, par brieža gaļas ēdieniem un par zivtiņām. Tā kā baudiet vakars kopā ar saviem mīļajiem šeit restorānā Osta. Jau sākot no nākamās nedēļas, kas ir no 30. oktobra līdz novembra pat vidum. Un vēl mūs sagaida arī ļoti daudz foršu enerģisku kultūras notikumu. Un kā viens no tiem, par ko es arī gribu runāt šodien, ir jaunais pozitīvais mūzikls Zum Zum. Un šo mūziklu mēs vēl varam paspēt noskatīties 3. novembrī Siguldā un 10. novembrī Valmierā. Un pie manis ciemos šodien ir ieradies šī mūzikla horeogrāfs un dejotājs Rolands Meržijevskis. Sveiks, Roland! Nu, čau! Prieks, ka esam satikušies un tu atradi laiku atnākt pie mums uz sarunu. Un es gribētu ar tevi parunāt par notikumiem, kas mūs sagaida 3. novembrī Siguldā un 10. novembrī Valmierā. Jaunais mūzikls Zum Zum un šī mūzikla horeogrāfs esi tu. Un es zinu, ka tu arī piedalies mūziklā kā aktieris, kā dejotājs. Tie ir divi cēlieni un tas ir diezgan nopietni un es noteikti gribēšu uzzināt, kā tev gājas ir procesā veidojot šo mūziklu un vēl bez tā, ka tu esi šī mūzikla horeogrāfs, es zinu, ka tu veido horeogrāfijas un kustības arī bērnu raidījumam Tutas lietas, ko mēs redzam arī koncertos un arī ukulelei. Un vēl tava ikdiena paiet Rīgas Doma Kora skolas mūziklu nodaļā kā dejošanas pedagogam. Jā, nevis pasniedzējiem, bet pedagogam. Un tad man rodas arī jautājums, kā ir sākusies tava interese tieši par muzikālo teātru, par Broadway's mūzikliem, no kurienes tas viss ir nācis? Nu, tādu pašu to, ka tādu pašu sākumu punktiņu īstenībā vajag grūti ir nospraust, bet viss bija aptuveni, ka man bija kaut kādi 14 gadi aptuveni. Tad tētim kasetes stāvēja un kasetēs bija iekšā Rainbow 1, Rainbow 2. Tur visādas kailās asinis, viss kaut kas. Un tur pa vidu bija mūzikls un tur bija skaidrā latviešu valodā rakstīts džezā tikai meitenes. Un es saku, man nesaprat, kas tas tāds ir, bet, protams, 14-gadīgam puisim džezā tikai meitenes, ok, varētu būt interesanti. Attaisīju, kā saka, kasteiti ielika iekšā to kasetu un skatos, kas tur ir. Un tad krievu uzraksts bija krieviski, džezi tur, ka dzievečki un tā tālāk, un es vēl joprojām nesaprat, kas tas tāds varētu būt. Un tikai pēc tam, kad bija parādījās angliski nosaukums, tas Some Like It Hot. Tas ir tas mūzikls, kas pirmais, ko es redzēju, un tur bija Marilyn Monroe. Un, nu, burvīgs mūzikls, iesaku visiem paskatīties. Noskatījos un kaut kas saslēdzās un es nevarēju beigt domāt par to visu un es nesapratu, cik forši, kā tad tas viss tā dziesma dēja un tas viss tik komēdija un viss un tagad, kad ir pagājuši daudz gadu, tad es vēl atpakaļ un vēl tieši nesen man viens pazīstamais atsūtīja bildes no tās viesnīcas, kur viņš ir ģimene atpūšās, tā viesnīca, kura vēl joprojām nav mainījusies, tieši tā kā viņi tajā brīdī bija, kad filmē šo mūziklu. Tad arī viņš atsūtīja bildes, ka tur viss tā Marilyn Monroe, viss atstāts ir un tur viss tas muzejs ir. Un respektīvi, tad es atcerējos, ka tas ir tas brīdis, kad man tas viss sākās. Tas ir tad, kad tev bija 14? Tad, kad man bija 14 gadu, vienkārši tā. Jā. Pa vidu, protams, kas tikai es negribēju būt. Un es biju jurists un es strādāju tiesā un ko tik es nedarīju. Un man bija jau jāsāk izvēlēties, ko tad es īsti darīšu. Vai es būšu iešu par tiesnesi, vai es iešu par juristu, tālāk kā advokāts vai prokurors. Un tad visam pa vidu vēl bija tas, vai varbūt es gribu to varbūt dejotājs. Nu, tad jā, tad es nolēmu kaut kā, ka tās divas lapas turēju rokā, tad es izvēlējos par labu braukšanies Ņujorku, mācīties Broadway's dejas centrā, tieši muzikālā teātra deju kā tādu. Nu, viss, un tad jau vispār bija klikšķis pēc klikšķi, un viss, un vairs savu dzīvi bez tā es nevar iedomāties.
Būs vienkārši. Arī mums bija ļoti tāda litanīga tikšanās, es teiktu. Smieklīgi diezgan. Jā, nu pastāsti, kā mēs iepazināmies. Nē, nu, tagad es atbraucu atpakaļ, tad, protams, viss, nu, nekas tāds Latvijā īsti nebija. Un veidoju nu, kaut kādas nu, nodarbības. Un tad man uzrunāja viena deju studija, tad jau laikā, es nezinu, vai viņi vēl joprojām ir, bet tad studiju padejosim. Un uzrunāja, ka varētu taisīt tādas tā kā Broadway's džezi tādas nodarbības, nu iesācējiem. Un nu jā, un es tad piekritu, un es tur vadīju tās nodarbības, atsaucība nebija grandioza, jo nu jauns latvietim jau jauns, tā kā viņš pagaidīs līnijā, pastīsies, kā pirmie deviņi nokrīt, un tad piecelsies, kas tur notiek. Nu jā, un tad nodarbībā nu, bija viens personāžs, kas redzēja, ka kaut ko viņš tā kā jau kaut ko tādu pazīstam dar, un šis personāžs bija tu. Un tad pēc nodarbības atceros, ka tu pienāc pie manis, un tu man teici, klau, mums vajadzētu satikties un parunāties, ka vispār tādu domu, tad izstāstīju, ko tu esi beigusi. Nu, principā, taimīgs tāds baigi līdzīgais mums bija. Nu jā, un tad mēs satikāmies, tad man izstāstīja savu ģeniālo ideju par to, ka vajadzētu tādu mūzikalu nodaļu taisīt un ko mēs tur varētu izdarīt. Un, protams, tādī brīdī man bija tāds, nu jā, varam mēģināt. Un kas tā būtu domājis, ka tas aizies tik tālu, ka, nu, cik tālu tas ir aizgājis, ka tas mūzikals jau tagad ir tik populārs, lēnām kļūst Latvijā, ka jau cilvēki jau cīnās par jaunajiem mūzikalu censoņiem un grib, lai tas žanrs attīstās tā kā forši. Nu jā, jo tu esi viens no tiem pirmajiem pedagogiem, jā, ko es uzrunāju, jo es ieraudzīju, ka tu tiešām esi ļoti, ļoti atbilstošs šim mūzikla žanra un pats košs un ļoti ieinteresēts vispār Broadway's mūziklu vēsturē kā tādā, jo tas viss, protams, nāk no rietumiem vairāk un tad jau no pašiem pirmsākumiem. Es zinu, ka arī tev patīk mācīt studentus tieši atskatoties nedaudz arī uz vēsturi, kā tas viss ir aizsācies un jā, to dēvē pa Broadway's džeza dēju. Bet nu jau laikam kā tu minēji, tu mēģini izvairīties no šī jēdziena, ka nu, tā vairāk ir teātra skatuves dēļ. Jā, viņa pasaulē ļoti plaši, nu viņš ir ļoti dažādi, viņš ir kā Broadway's džezs, viņš ir kā klasiskais džezs, kā musical theater style, musical theater jazz, un tur katrs, kas grib kaut kā nosaukt, tad īpaši, kas attiecās uz džezi dēļ šobrīd, tad tas ir populāri, ka var paņemt jebkāda veida lietas, nu vispār mūsdienās ar dēju kopumā ir tā, ka paņem dažādas lietas, saliek kopā, izveido nosaukumu, un tas jaunais trends. Un principā ir ļoti grūti atrast tādu konkrētu nosaukumu, kas tas tāds ir. Nu, tad šī gadījumā es tad pieturos pie tā musical theater jazz, ka tas ir tā kā muzikālā teātra jazz. Jā, bet principā, ja mēs ņemtu pavisam precīzi priekš latviešiem, tas varētu būt muzikālā teātra dejas, jeb teātra dejas. Kas nozīmē gluži vienkārši to, ka nepietiek ar to, ka dejas tehnika tev ir, bet tev ir ar to deju jāizstāst stāsts. Un tas stāsts viņam ir jābūt skatītājiem izklaidējošā veidā, lai viņš uzreiz saprot, par ko ir lieta, par ko ir runa, un lai viņš var sekot līdz tam stāstam. Un tad nozīmē, ka choreogrāfiem dejā jābūt pamatotāja dramaturģija un vispārējo. Un tas ir tas, kas ir visgrūtākais, kad, nu, teiksim, tev iedod parastu soli, nu, vienalga kaut kādu parastu džeza kvadrātiņu kaut ko, un tu ar to džeza kvadrātiņu operēt un ielikt visdažādākās emocijās, visdažādākajos stilos, un jebkādās dramaturģijās. Viņš var būt priecīgs, bēdīgs, nezinu, nu, jebkāds. Un tas ir tas, kas man vislabāk uzrunā, laikam, jo es arī ikdienā. Tā kā es pamostos no rīta, kā es jūtos, tā es apģērbjos, tā es uzvedos un tā tālāk. Es neesmu vienāds. Es noteikti neesmu tas, ka... To es esmu jau pamanījis, kad var pateikt tā kā, hei, tas ir tā kā, nu, kā pamostos, kā ir tā ir. Šodien es esmu, redzis, es šodien esmu šitāds. Jā, Klau, un tagad, teiksim, runāju tieši par mūziku Zum, jo tas ir mūzikls, kā mēs ar tevi nosprādām, tas nav par bitēm. Un arī tas ir par kora dzīvi un kora sapņiem, un koristi viņi savā starpā Zum un skan, tāpēc arī šāds nosaukums, bet vai tad šajā muzikulā ir tikai kora mūzika? Nē, nav. Nav, atbildes nav. Un kā tu jūties tajā procesā, jo tev jāstrādā jau arī visdažādākajiem cilvēkiem, kuri ir, jo mūzikulā piedalās gan aktieri, gan dziedātāji, gan pop dziedātāji, gan opera dziedātāji, un visi veido tādu krāsainu kori. Un kā tu jūties šajā iestudēšanas procesā? Un sākumā diezgan piesardzīgi tam visam es piegāju, jo šis ir viens no pēdējiem arī mūzikliem, kur maz atkāpīta. Mūzikulā diezgan svarīgs komponents ir dejotāji. Profesionāli dejotāji, kas pārsvarā aizpilda telpu starp ainām,
padara tās visas pārējas no ainām tādas organiskākas un arī varbūt piešķir to izklaidējumu to vairāk to faktoru klāt. Nu, lūk, un tad šinī muzikālā profesionāla dejotāja nav. Izņemot tevi pašu. Nu, jā, es tur tāds sestā plāna aktieris. Nu jā, un tad katru reizi, kad ir tā, tad man ir tāds mazliet baila, teikšu, kā ir, jo tas ir tā kā strādāt ar dejo, cilvēkiem, kas nav pieredzējuši ar deju, ar kustību, un tad mēģināt kaut kādā veidā, tādā periodā, kas ir dots, izveidot kaut kādu, teiksim, to vizuālo skatījumu tādu, kad viņi dejo, ka viņi kustās, ka tas ir. Un es domāju, ka mums izdevās, nu, ir diezgan forši, ka nu, arī cilvēki, kas ir nu, vairākus mēnešus, neko, abas divas, kā es saku, abas divas kreisās bija, un tagad viņi griež pirueti un skrien pa telpu un var dziedāt un dejot visu reizē, darīt tā kā. Es domāju, ka ir sanācis labi. Un vēl jau daļa no dalībniekiem arī ir mūziklu nodaļas absolventi un topošie absolventi, tā kā arī tavi studenti kaut kādā ziņā. Jā. Un mūzika šajā mūziklā ir ļoti daudzveidīga. Ļoti daudzveidīga, un tas ir pateicoties droši arī komponistiem par to, kad mēs spējam arī ainās kopā vienojoties, mēs runājam par to, kas ainā varētu, kā viņi varētu izskatīties, un tad mēs novienojamies par to, kāda tā sajūta, kāda garša, kāds mūzikas žanrs tur varētu piestāvēt, vai tas būs gospelīgs, vai tas būs kaut kāds džezīgs, vai tas būs tiešām kora mūzikas virzienā, vai tas būs kāds nenormāls smeldzīgs solo numurs, un tas ir tik fantastiski, kad mūziķis, teiksim, Petrauskis un Polēns, ka viņi varēja paņemt to ideju un piedāvāt visdažādākās versijas, kā tev ir, un tad dramaturgam un tālāk vajadzēja vienkārši izvēlēties, un tas bija superīgi, un kad jā, jo abiem darbs. Komponistiem, gan Raimundam Petrausim, gan Laurai Polencei, tā pamat profesija, viņi ir džeza mūziķi, Raimunds ir džeza pianists un Laura džeza vokālisti, un tas džezs tur principā arī mījās cauri divu cēlienu mūziklam, vēl oriģināla kora mūzika, tad arī principā mēs tevi varam redzēt arī franču šansonu Skenderbā kopā ar Šermonto dziedātāju Aju Vītoliņu. Arī Rio, latīņu ritmi, parādās, tā bija viena no pirmajām horeogrāfijām, kur tu lika šajā mūziklā. Un arī viss kaut kas laikmetīgs mums ir. Ir. Un arī, protams, Broadway's numurs, kas man ļoti patīk šajā mūziklā, ko atveido tikai puiši. Jā, tas ir Džeka numurs. Džeka numurs, jā, tāds, ka parasti meitenes nāk ārā un tāds kabarē stilā dejo, bet šoreiz tieši puiši, jā. Un tas numurs ir to vērts, jā, vienmēr aplausi. Bet šī Skenderba, pateicoties arī tavai horeogrāfijai, jo tur neviens nedzied, tur vairāk viss ir uz deju. Jā. Tad, nu, kopumā, jā, aicinam uz šo jauno mūziklu 3. novembrī Siguldā un 10. novembrī Valmierā. Bet, Klaura Rolanda, vēl viena lieta, ko es pamanīju tagad pēdējā laikā tieši tavos sociālais tīklos tavas aktivitātes. Nu, ir aktīvs, bet jā. Jā, bet es ieraudzīju, ka tu esi piedalījies somu mūzikla filmā. Jā. Jā, nu bija tāda lieta, jā. Un kas tas tāds ir un kā viņi to vispār veidoja, kā tu tur nokļuvi? Tas īstenībā nebija tāds, tas bija diezgan tāds garām ejošs pasākums sākumā šķīta, ka mums uzrunāja, nepateikšu tagad, kura no aģentūrām uzrunāja dejotājus, ka tie ir, ka dejo būs kaut kāds mūzikls, ko filmēs tad tā kā Latvijā. Un pārsvarā arī Skandināvi un tā skaitā Soma filmē savus materiālus ļoti daudz arī Latvijā, jo, protams, tas ir finansiālais aspekts, kas ir ļoti būtisks. Un jā, un tad tādā filmā bija vairākas ainas, kur bija tieši dejotājiem. Un, nu jā, tad es tur gadījos kā dejotājs šoreiz, ne kā aktieris, bet vairāk, bet nu, arī savā ziņā aktieris. Un tad interesanti bija paskatīties uz to, nu teiksim, to, kā lai tā foršāk pasaka, to visu to apjomu, kādā veidā tiek filmēta viena aina, teiksim, tādā pilnmetrāžas filmā, kas, teiksim, Somijā šobrīd viņiem ir otrā vieta, filmai, tieši bērnu filmu, bērnu pasaka. Ļoti mīļa, jauka. Par ko ir šis mūzikls, šī filma? Viņa ir īstenībā ļoti interesants koncepts. Viņa ir par to, kad jauns puika, kurš nevar atrast draugus, viņš atrod draugu vampīru. Un šis vampīrs ir, kā viņa filmā tika attēlots, deģenerējies vampīrs, kuram negaršo asins. Ka viņam vecumā viņa kaut kādu serumu iedeva, kad viņš izdzerotošu serumu, viņam gribas tikai zemeņu sīrupu. Un viņš tā kā ir vampīrs, kurš dzer tikai zemeņu sīrupu, viņam nav draugu un arī tā, viņa sadraudzējās un kā tas ietekmē viņa kopējās, teiksim, attiecības, kā ietekmē viņa ikdienu. Un vecāki šajā gadījumā filmā viņiem ir sliktas attiecības šim puikam un viņi tā kā vēlās šķirties. Un šis puika kopā ar šo vampīru grib uztaisīt to brīnuma akmeni, kur viņi pieskārsies šim akmenim un abi būs laimīgi atkal. Nu, ļoti mīļi.
mīļi un tas viss un akmeni viņam nesanāk uztaisīt un tad beigās ir tas vampīra dzeja sarakstītāko tas vīrs vai sievai nolas un viņa atkal iemīlās, nu ļoti jauki. Wow, jā, šis sižets ir tāds ļoti. Ļoti interesants un protams, tas viss tas kino arī tāds ritīgs skandināvu stilā. Ar visu to ikdienu un visu pārējo, tāds, es kā teicu, tā kā no IKEA izņemts, vienkārši nolikts, tas viss, kas kāds izskatās. Bet, nu, jā, ir interesanti, tur mums kā dejotājiem bija, mums bija pat jāēd pusdienas, mums nodevas steiku iedeva, un nazi mums horeogravas bija līdzis, kā mums jāgriež ritmā, tas steiks jābāž mutē un viss pārējais, nu, ļoti interesanti. Un arī tāpat tās ainas tika filmētas pamestās fabrikās, kur bija grādi vasarā kaut kādi 40, un tur mēs tur visi biezījās drēbēs, nu, ļoti interesanti, teiksim tā. Pieredze laba. Bet es domāju, ka Latvijā, tā, cerams, ka man viens somas nedzirna, bet es domāju, ka mums ir pa spēkam arī Latvijā uztaisīt šādu mērogu darbus, lai arī viņiem ir daudz lielāka kapacitāte un finansiālais atbalsts, bet es domāju, ka mēs varam arī noteikt kaut ko tādu izdarīt. Un par ko tu gribētu to filmu veidot, ja tev būtu tāda iespēja? Mēs jau esam tāda vecā skola, man vienmēr gribējis, man patīk arī teātri izrādēs, ja ir scenogrāfija, tad ir galds, krēsls, koks ritīgs, kalns un viss kalns un viss un saule. Un ja filmu, tad es droši vien gribētu uztaisīt filmu par kādu, es kaut kam nemaldos arī tev kādu no vecajām filmām paņemt, kur parādīt bērnību, ritīgo ar saplēstām biksēm, melnām mutēm un manu bērnību ar piedzīvojumiem, ar to īsto bērnību, kur met akmenis tālumā. Kur vēl nav datori un telefoni. Jā, kur mēs varam tas bērnu konspirācijas teorijas, tur kā, nu, jā, ir dažādas filmas, kas man arī tieši ir iedvesmojuši tādām idejām un kaut ko es tur savās kladēs rakstu varbūt nākotnē. Bet pagaidām tas ir noslēpums. Bet varbūt nav noslēpums, kādu mūziku tev vispār patīk? Nu, tie, kas šobrīd ir redzami Broadwayā un varbūt tev ir kāds favorīts arī no tādiem modernajiem mūzikliem? Nu, no modernajiem... Ko tu iesaki vispār mums noskatīties? Tu minēji, ka tu Tonija balvas pasniegšanu šorīt noskatīji. Šorīt skatījos Tonija balvas pasniegšanas, kas 22. Gada ir uzreiz pēc pandēmijas, kas bija un kā, ar kādu vērienu viņam viss ar tādu to mīlestību, kā viņi tur visi beidzot var tikties un beidzot strādāt un prieks skatīties. Bet es vienmēr iesaku cilvēkiem sākumā saprast, kāda mūzika viņam patīk un pēc tā vadīties. Ja viņam patīk Disneys, viņam patīk Disney multfilms, tad iet skatīties visus Disney mūzikulus pēc kārtas. Newsies ir mans favorīts, protams, tur ar neļumā profesionālu koreogrāfiju un visu. Ja gribas klasisku kaut ko... Newsies bija mūzikuls par avīžu zēniem, vai ne? Jā, Newsies ir avīžu zēni, tas ir, nu, tie laiki, kad tieši bija tie saplēsties šorti un viss un tās nāģenes un viss tur skrēja pa pilsētām un jā, tur var skatīties, protams, arī tur American in Paris, kas ir amerikānas Parīzē, mūzikls, kas ir gan jau vecais mūzikls, kur bija Gene Kelly, tad tagad viņš ir atkal jauns uztaisīts, jā, ar Gershvinu un tas ir arī fantastiski tie cilvēki, uz viņiem var skatīties, viņi gan dzied, gan dejo kā dievi un tēlo, un tas ir, tu tādī brīdī jūties tik maziņš, ka tu skaties to visu, jo tas ir, nu, ļoti grandiozi. Un man īstenībā tas ir tas, kas man iedvesmo. Es vienmēr es gājis ar tādu domu, ka nevis es skatos tā kā, šitā es varu, bet es vienmēr skatos uz to, ka šitā es nevaru. Un tā kā tas man visvairāk iedvesmo, tā kā, nevis tā kā, šitā es varu. Nu, tā kaut kā. Nu, prieks, ka mums šodien sanāca satikties un tiekamies uz skatuves. Mēs ar tevi un tiekamies ar jums skatītāji 3. Novembrī Siguldā un 10. Novembrī Valmierā jaunajā mūziklā Zum Zum. Atā! Ai! Ir viena lieta, ko es aizmirsu mūsu viesim šodienas manam sarunu biedram uzdāvināt dāvanu no mūzikla LV. Lai tev daudz jaunu ideju radošu un lai pietiek visam spēka. Un, ja gadījumā tev nāk miegs, tad tu var dzert kafiju vai tēju no šīs krūzītes. Jā, mūzikla LV. Skaisti. Paldies! Dzeršu kafiju.